Operācija Pelēkie autoservisi. Es uzreiz varu pēc pieredzes teikt, tas ir tā, kad nopērk autiņu štuka pa virsu un tad ir viss kārtībā. Uztais pilnu apkopi, samaina siksnes, jo, lai te zobi nomainīt, purns jāņem most. Ja nevar tik klāt, izpurns nāk jāņem most. Un cik jau kopā salasās? Pusotrīts. Nu, karoši tā, ja mēs tā ņemamies, tas kanāļina līdz visam, jā, nu, līdz divām štukām jāreiz. Nu, kas ir tā, lai mēs savedam kārtībā un tiešām sev pateikt, jā, tie ir visi ok, var braukt. Divas štukas, jeb 2000 eiro. Ja auto maksā 500, tad tie ir 40% no auto vērtības. Iespaidīgi. Pirmā doma, ka varbūt tie Latvijas veco mašīnu saimnieki nemaz nav tik nabadzīgi, ja par šādiem cipariem var remontēt mašīnas. Bet nu visu vēl precizēsim. Prasām sagatavot tāmi. Bet kuram tagad ir taisnība, kuram nē? Kurš to lai zina? Kurš servis varētu būt ticamāks, kurš aizdomīgāks? Un atgādinām, ka šobrīd šajā jomā nepastāv nekādu prasību vai standartu. Savulaik ir bijušas idejas, ka attiecībā uz autoservisiem būtu jāievieš kāda kārtība. Lūk ziņa par to pērn februārī. Nepieciešams izstrādāt vienotus darba kritērijus, pēc kuriem certificēt visus Latvijā strādājošos autoservisus. Bet ideja bija un izbija, un par galveno kritēriju rezultātā visbiežāk kļūst kas? Cik tas viss man maksās?